Kambalu ģimenei Milānā stress vai paspēs uz tikšanos ar modeļu aģentūru? Tu skaties, kāda stacijā vajadzēja kāpēc? Ak, Dievs, man vajag nosaukumu šitai te tagad. Magoni atklāja stāstu par savu vecāko dēlu Robertu. Tevs atņem dēlu. Ekskluzīva intervija ar Amuna Dāvis pēc plastiskajām operācijām. Ir tas stereotips, ka vīrieši netais plastiskajās operācijās. Netais plastiskajās operācijās tikai klusumā, lai neviens to nevēlēts. Kā izvērsīsies Elīnas pārsteigums mīļotēm Kristapam Valentīna dienā? Beidz! Dolores, nomierinies! Tik īsti, ka grūti noticēt slavenības bez filtra no pirmdienas līdz ceturtdienai, bez 5:30 STV pirmā. Un visu dienu atri slavenību portālā 1188 Play.